Pagājušajā mēnesī noslēdās publiska apspriešana Liepājas un Dienvidkurzemes attīstības programmas pirmajā redakcijā, kuras galvenais mērķis bija noskaidrot, kādu vietu var nākotnē ceredz iedzīvotāji, valsts, pašvaldības, kā arī citu nozaru organizācijas. Tā ir ne tikai likumā noteikta prasība, bet arī kā tāds labs plāns, ceļa karte tam, kā dzīvosim tuvākos gadus šajās pašvaldībās, ietverot dažādas projektus, vīzijas 12 pilsētā aktuālās nozarēs. Kopumā gan Liepājas valsts pilsētā, gan Dienvidkurzemes nodā tika organizētas 16 tematiskās sanāksmes. Tas bija pilnīgi savādāk nekā tas būtu ierastos apstākļos, tātad attālināti notika viss šīs publiskās apspriešanas sapulces un arī ierosinājumi tika saņemti gan attālinātās sapulču laikā izteiktajos komentāros, gan arī iesūtītajās vēstulēs ēpastos. Kopumā saņemti vairāk nekā 500 priekšlikumu gan no iedzīvotājiem, gan no ministrijām, gan no citām organizācijām, biedrībām. Un kopumā, protams, mēs varam vērtēt, ka šī sabiedriskā apspriešana ir noritējusi relatīvi labi, jo, protams, klātienes situācija nevar aizstāt nekas, bet esam spiesti strādāt tādos apstākļos, kādi ir. Un es uzskatu, ka mēs arī diezgan veiksmīgi tomēr atradām labāko iespējamo risinājumu šim sabiedriskām apspriešanām. Kopumā sabiedriskajās apspriešanas sapulcēs piedalījās vairāk nekā 950 klausītāji, no tiem 51% tieši Liepājas valsts pilsētas organizētajās sapulcēs. Visapmeklētākās sabiedriskās apspriedzes bija par tēmu dzīves vide un daba. Abās sanāksmēs par šo tēmu kopskaitā piedalījās 188 klausītāji, par tēmu kultūra vide, tūrismas un sports 168 klausītāji, bet tēmu sociālā palīdzība pakalpojuma atbalsts noklausījās 132 klausītāji. Ja runājam par pašiem priekšlikumiem, tad jāsaka, ka tie ir ļoti racionāli, ļoti saprātīgi, un mēs arī jau pašā sākumā saprotam, ka lasīt šos dokumentus nav tāds ļoti vienkāršs uzdevums, jo attīstības plānošanas dokumentu struktūra, būtība un uzbūve nu nav tāda ļoti laba daļliteratūra, ko lasīt, bet jāatzīst, ka kopumā ņemot priekšlikumu ierosinājumi bijuši ļoti, ļoti konstruktīvi, gan redakcionāli, kas ir ļoti labi, kad arī cilvēki pamana tādas kļūdas. Tāpat arī ministrijas ir norādījušas kaut kādām niansam, kas redakcionāli būtu jāpieprecizē. Gribētu tiešām teikt lielu paldies ikvienam, kas iesaistījās šajā procesā un savu viedokli, komentāru vai repliku ir pauduši. Šobrīd aktīvi norit galvenais darbs – šo priekšlikumu iestrādāšana attīstības dokumenta gala redakcijā. Katrs no šiem viedokļiem tiks izsvērts. Jāpiezīmē, ka vairāk nekā 80% priekšlikumu jau attīstības programmā ir ietverti, varbūt vienīgi frāzēt nedaudz citādākā veidā vai formā. Pēc tam, kad visi ieteikumi tiks apstrādāti, tiks sasaukt apvienotā vadības darbu grupa, kurā ir gan Liepājas, gan Dienvidkurzemes vadības un izpildu direkcijas pārstāvji, kur vērtēs dokumenta gala redakciju ar argumentētu skaidrojumu. Ja lēmums ir pozitīvs, pēc tam jau par tā pieņemšanu lems abu novadu domas. Pārskatu par sabiedrības līdzdalību un plānošanas dokumentu redakciju interesanti var iepazīties Liepājas domas mājaslapā.